spēka Jānis. Kādai mātei bija varen, brašs un spēcīgs dēls? Viņa gan to sauca par Jāni, bet visi citi, kas viņu pazina, bija iedēvējuši par spēka Jāni. Bija jau arī puisis padevies gan augumā, gan stiprumā, un jāsaka, mājās tādam stipriniekam nebija ko darīt. Tāpēc viņš sadomāja pasauli apskatīt un sameklēt kādu darbu, kur būtu vērts roku pielikt. Pasauli apstaigādams, viņš nonāca pie Neganta kunga, kam neviens nevarēja paprātam apkal izkalpot. Spēka Jānim iegribējās kungu pārmācīt, un viņš pieteicās šim par puisi. Viņi noslēdza tādu līgumu. Spēka Jānis strādās veselu gadu, un gada beigas pienāks tad, kad dzegūze kūkos. Alga tika liela, cik puisis spēja uz muguras aiznest. Dusmoties nav brīvi ne saimniekam, ne puisim. Kurš dusmojas, tas lauzis līgumu un noperams ar suņa pātagu, kamēr āda skrandās. Pirmo dienu kungs sūtīja spēka Jāni art un iedeva tādu ķēveli, kas nevarēja ne savus kaulus panest, kur nu vēl arklu kustināt. Spēka Jānis palaida ķēvi ataugā un iejūdzās pats arklā. Līdz pusdienai uzara visus laukus, līdz launagam visas atmatas, līdz vakaram visas pļavas. Kad kungs vakarā iznāca darbu pieņemt, tad rokas viens sasita. Spēka Jāni, vai tu traks, kur nu ņemsim sienu? Nav mana daļa, varbūt tu dusmojies? Nē, es nedusmojos viss, bet tā nevajadzēja darīt. Otrā dienā kungs lika puisim ar šo pašu ķēvīti žagaros braukt un piekodināja pievest pilnu sēcvidu ar kurināmo. Spēka Jānis aizbrauca uz mežu un sāka raut kokus ar visām saknēm laukā. Nebija ko redzēt, kad jau sarāva milzu kaudzi. Taču kamēr viņš rāva kokus, tikmēr divi vilki bija apēduši ķēvīti. Spēka Jānis sagraba vilkus aiz astēm un iejūdza ķēvītes vietā. Savēlēja šiem dūšīgi par ribām un dzina žagarus mājās. Vilki gan kauca, gan gaudoja, bet viņš nelikās dzirdot. Vakarā sēcvidus bija pilna ar žagariem, bet ne cauri izlausties. Spēka Jānis nojūdza vilkus un ielaida kūtī. Bet šie tur pa nakti apēda visus lopus. Kungs no rīta brēc taisni nelabā balsī. Spēka, Jāni, vai tu traks, kāpēc laidi vilkus pie lopiem? Vai tad nēduši uzturēšu, vai? Taču darbā dzenami, varbūt tu dusmojies? Nē, nedusmojos viss, bet tā gan nevajadzēja darīt. Nu, kungs lika puisim rīkult. Puisis lūdza, lai iedodot ādu, šis gribot iztaisīt sprigulim auklu. Kungs iedeva veselu vēršādu. Spēka Jānis sagrieza to sloksnēs, savie visas sloksnes kopā, nocirta res nozolu, no resgaļa iztaisies spriguļa vāli, no tievgaļa kātu un stājās pie kulšanas. Nebija ko redzēt, ka visi salmi jau sakulti pelavās un no spriguļa cilāšanas tāds vējš, ka rauj visu pa gaisu projām. Kungs noprata, ka labi nebūs, no tāda puiša jātiek vaļā. Tai pašā dienā viņš iedeva puisim trīs mucas, lai aizvedot uz lielo mežu, tur esot mucinieks, kas tās sastīpošot. Taču mežā nedzīvoja viss mucinieks. Tur mājoja briesmīgs lācis, kurš ikvienu saplosa gabalos, kas vien gadījās pa kampienam. Spēka Jānim kungs par to gan neko neteica, jo cerēja, ka tā tiks ar godu no puiša vaļā. Puisis iejūdza vilkus, iekrāva mucas ratos, paņēma spriguli par pātagu un brauca uz mežus svilpodams. Pusceļā vilki kļuva tādi gausāki. Spēka Jānis gribēja tos mazliet paskubināt un vilka šiem ar spriguli pa sāniem. Ne jau pārāk bargi, taču kurš šie no tā sitiena palika, to vairs arī pats nedabūja redzēt. Tukšas ilgsis. Kas cits atliek,
jūdzās pats iekšā. Kā tiek pie meža, tā lācis rūgdams ārā. Puisis iet šim lēniem soliem pretī. Labdien, mucinieka kungs, ko jūs tik dusmīgs, ka es jums darbu vedu? Mucinieks lieki vārdus netērē, tūliņ bruks puisim virsu. Nu, kad tā, ko tad gaidīs? Puisis sagrāba lāci ap vidu un uzsauca. Tad tā tu mucas stīpo, tūliņ ilgsī. Un līdz ko lācis ilgsī, tā spēka Jānis uzsēdās uz mucām, uzšāva lācim pāris reižu ar spriguli pa sāniem, un vezums vienā iestiepienā bija jau muiža. Kur tad mucinieks liekams? Stīpot nevīžo, kauties vien grib. Kungs pārbīstas nepajokam. Spēka Jāni, vai tu traks, liec viņu, kur zini? Spēka Jānis ielaida lāci zirgu stallī, un tur viņš pa naktī aprija visus zirgus. No rīta kungs auroja kā aizkauts. Spēka Jāni, vai tu traks? Ko laidi lāci pie zirgiem? Vai tad es šo badā turēšu vai? Un tā jau nav, ka nemaz nebūtu strādājis. Bet tu varbūt dusmojies? Nē, nē, es nedusmojos viss, bet tā darīt gan nevajadzēja. Nu, kungs liek aizvest labību uz dzirnavām. To viņš, protams, nepateica, ka dzirnavās saimnieks deviņgalvis velns. Spēka Jānis iejūdza lāci ilgsī, sakrāva maisus ratos un brauca uz dzirnavām. Iegājis dzirnavās, viņš uzsauca. Ej, kur ir dzirnavnieks? Dzirnavnieka vietā iznāca māceklis, mazs valnēns ar līkiem radziņiem. Taču spēka Jānis ar tādu i nedomāja ielaisties. Lai nāk pat dzirnavnieks. Māceklis nobijies teciņus metās atpakaļ dzirnavās. Pēc brītiņa iznāca zellis, tāds vidējs velns ar trim galvām. Kas tad tāds tu esi? Dzirnavnieka palīgs. Negribu nekādus palīgus, lai nāk pat dzirnavnieks. Un kā piesit ar spriguli pie zemes, tā nodun vien. Zellis pārbijas iešmauc atpakaļ dzirnavās. Pēc brītiņa iznāca pats deviņgalvis velns un uzbrēca. Ko te ālējies, plātausi? Nepalaid muti, samal man labību, ja nē, tavas deviņas galvas ripos. Deviņgalvis tūlīt noprata, ka ar šo vīru joki nav. Samala visu gods godam un pievakarē milti bija mājās. Kungs negribēja savām acīm ticēt un nosprieda, ka laikam deviņgalvis nebūs šod bijis dzirnavās. Nekas liks puisim rīt atvest deviņgalvi uz muižu, redzēs, kādu dziesmu tad puisis dziedās, kad velns viņam ģērē sādu. No rīta spēka Jānis brauca velnam pakaļ. Taču šis neļaujas pierunāties un negrib braukt līdz. Viņš grib tikai grāb puisi ciet un velk uz dzirnavu aci, malšot viņu miltos. Nu, puisis vairs ilgāk negaidīja, nograba valnu aiz skausta un pateica īsi. Redzu, ka tev mācības vajag, nāc ilgsīs. Velnu ielika ilgsīs, mucinieku aizmetināja priekšā, pats ratos un sāk savus kumeļus mielot ar brango spriguļa pātagu. Divas reiz pa sāniem velnam, vienu reiz muciniekam, viens svilpiens un mājās. Kas tev tie par dzirnavniekiem, kas par muciniekiem? Neviens strādāt nevīžo, man viņu vietā ap niekiem jānolokās. Gādā rīt citu darbu. Nu, kungs skaidri redz, ka jātiek no spēka Jāņa vaļā par katru cenu. Viņš samāca sievas māti, lai nakti uzlienot liepa un kūkojot kā dzegūze. Tad puisis nodomāšot, ka gads beidzies. Sacīts darīts. Naktī puisis dzird kūkojam dzegūzi. Viņš iziet ārā, paķer kārtīgu akmeni un sviež liepā saugdams. Tišs mežā dulbure, ko nelaikā kūko. Akvens nosvilpa sievas mātei gar pašu degunu. Šī ar to vēju no koka zeme un pagalam. Kungs no rīta rokas vien lauzīja un sievai sacīja. Nav vairs labais gals. Saki tam puisim, ka es esmu slims un tev nav darba, ko man iedot. Lai iet prom. Sieva pasaka arī, bet puisis atbild. Ja slims, tad jāpagaida, kamēr kļūs vesels. Nu, kungs teica sievai. Saki viņam, ka esmu miris, lai iet projām.
Šī pateica arī, bet puisis atbild. Kā nu tā atstāšu saimnieku neapkoptu? Jāiet apmazgāt un apbedīt. Gan jau aiziešu arī pēc bērēm. Viņš iegāja kungu mazgāt, bet paņēma labi karstu ūdeni un lēja gulētām virsū. Šis uzreiz stāvus. Tavu laimi, puisis uzsaucās. Uzcēlās no miroņiem. Lai nu laime, kam laime, kungs pārskaities atteica. Ņem naudu, cik vari panest un taisies, ka tieci. Spēka Jānis izgrāba visu kunga naudu, sasēja nešļevā, pārmeta pār plecu un noteica. Pasaki paldies manai mātei, ka es ar tādu mīkstu sirdi padevies. Gadījies cits manā vietā, tad to augšā viss neceltos.